Esiet sveicināti raidījuma izstāsti Latvijai skatītāji. Ārā aiz loga ir iestājies īsts rudens. Daba mūs lutina ar bagātīgām veltēm, ar krāsainām lapām. Tādēļ arī šīs nedēļas raidījumā mēs runāsim par to, kā mūsu iekšējo pasauli un ārējo padarīt arvien krāsaināku. Šodien raidījumā jūs uzzināsiet moderni apģērbi no Colorful rudens kolekcijas, kā arī iepazīsimies ar to idejas autori un tapšanas procesu. Jaunumi no Filman – rudeni sagaidām ar stilīgām brillēm. Īpaši radīts produkts sievietēm ikvienā vecumā – Libifeme. Šobrīd ir iestājies jau oktobrs, un krāsainās lapas lēnām sāk nomainīt lietus sezonu un laiks kļūst nedaudz pelēcīgāks. Bet tas nekas, jo mēs esam atraduši atbildi, kā šajā rudens sezonā mēs joprojām varam izskatīties krāsaini un stilīgi. Un par to mums vairāk pastāstīs zīmola Colorful galvenā dizainere un idejas autore Lauma Grauziņa. Es domāju, ka ikviena Latvijas sieviete ir pamanījusi Latvijā ražotos stilīgos Colorful lietus mētelīšus. Varbūt tu vari pastāstīt, kā zīmols ir radies? Nu, tas sākuma stāsts ir no bērnības. Ir tāda tā kā leģendiņa, kad es 2 gadu vecumā ušu pirmo mētelīti Lellei. Bet patiesībā jau nav tā, ka no tā brīža es par to vien domāju. Tā ideja tā kā atzim vairāk vidusskolā mācoties. Kad sašuvu pirmos lietus mēteļu prototipus, bet tā ideja, diemžēl, neattīstījās, bija jāmācās un jāstrādā un jāsatiek drauga, tā arī neizdevās. Un pēc tam tad vēlāk jau studijas beidzot atgriezos pie šīs idejas 2015. Gadā. Un no tā brīža tad arī strādājam. Man liekas, ik viens cilvēks, kas kaut ko rāda, viņam ir nepieciešams tāds milzīgs lidojums un tāda iedvesma. Kas ir tas, kas tevi iedvesmo vispār radīt šos lietus mēteļus, izdomāt, kas tieši būs attēlots uz tiem? Nu, es vispār strādāju ļoti, ļoti azartiski un emocionāli. Var redzēt, kādi posmi ir bijuši manā dzīvē, un tos var atspoguļot arī tajās kolekcijās, kas ir tapušas. Teiksim, tad, kad es sāku strādāt, es biju dekrētāra dēliņa. Tad tur dzīvo visādi dinozauri uz lietus mēteļiem, hakī krāsas, melnas. Tur visādas trakas krāsainas odars. Tad, kad es biju stāvoklī ar meitu, man bija jāzīmē, tad tās kolekcijas ir tādas, var redzēt, zefīriņi. Tur ir gulbīši, tur ir persiki, mintiņi un tādi tonīši. Tā kā tā kaut kā. Šobrīd atkal es izdegu ar visiem tiem zīmējumiem mazlietiņi. Un tad šoruden tapu tāda pirmā tāda alternatīvāka kolekcija. Tāda tiešām visi melna, gan džemperi, gan lietus mēteļi. Ar kāršu attēliem virsū. Bet nu, arī tur tika ieguldīts ļoti liels darbs, tika papētītas paši kāršu simboli, kā tie vēsturiski ir radušies un kas tur tika izmantots un kam tur jābūt attēlotam. Tā kā jā, sazīmē visu kāršu kavu. Šobrīd ir palaists tikai pašas dāmas un kungi uz kārtīm, bet varētu būt, kad pavasarī mēs arī izprintēsim pašu kavu un piedāvāsim klientiem iegādāties. Un arī ir doma par kleitām un svārkiem ar kāršu apdrukām. Bet nu, tas tā kā vēlāk. Kas pēc tavs lietas meitenes? Lielā daļa pircē noteikti ir vēl joprojām Latvijas meitenes. Bet nu, pamazām mēs ielaužamies arī ārvalstu tirgu. Ļoti uzticīgi klienti mums ir gan Anglijā, gan Amerikā. Un tie ir arī mūsu tādi mērķu valstis, uz kurām mēs gribētu tiekties, jo tur ir diezgan līdzīga gaume. Kādā man patīk strādāt, Amerikā ļoti novērtē tieši mākslinieka pieskārienu jeb kādai lietai, jo viņiem tur ir kaut kā attīstīsies vairāk tāda pirkšana no Ķīnas. Un atkal tad, ja mākslinieks ir pielicis savu roku tam visam, tad atkal ir ļoti dārga cena. Un tad viņiem tas mans produkts ir diezgan interesants, jo viņi zina, ka to ir zīmējis mākslinieks, radījis pats ar savām rokām, bet tomēr tā cena nav viņiem pārāk augsta. Anglijā arī ir ļoti līdzīga vienkārši gauma tāda. Viņa atļaujās būt krāsaināk, kā teiksim, Skandināvijas valsts, vai šeit pat arī kaimiņu valsts Baltija varbūt nav tāds mūsu mērķa tirgus. Bet nu jā, joprojām tās ir latvietas lielā mērā. Jā, manuprāt, priekš Latvijas arī šis ir tāds ļoti lielisks zīmols, jo tas tādam pelēkajiem laikapstākļiem piešķir tādu ļoti lielu spilgtumu un svaigumu. Bet kāda ir zīmola nākotnes plāni? Kas ir jūsu ambīcijas un jūsu mērķi?
nu, tās ambīcijas no tā sākuma posma, kādas tas bija, tagad pēc 4 gadiem, protams, ir ārkārtīgi mainījušās, un es domāju, ka varbūt vēl tur pēc gada būs vēl pavisam savādākas, bet tas, kādu es redzu Colorful tādā tuvākajā 5 gadē, mēs gribam izveidot tādu kārtīgu brendu ar vairākiem segmentiem, ne tikai lietus mēteļiem, gan atstājot lietus mēteļus kā galveno produktu. Bet, nu, tās domas ir tādas trakas, gribas vis kaut ko, gribas džemperus, kleitas, somas, ziemas apģērbu, varbūt pat apavus. Izveidot tādu milzīgu bloku, ar kur strādāt, un arī izveidot veikalu tīklus citās vietās Eiropā. Vai zīmola mērķi tirgus ir tikai Latvija vai jūsu plānos ir arī eksports? Nu, noteikti eksports. Latvija ir tāds sākums, drīzāk tāds varbūt testa variants, kas cilvēkiem patīk, patestēt arī kvalitāti un tādā veidā, bet ilgtermiņā tas noteikti ir eksports. Cik bieži vispār iznāk Colorful kolekcijas? Nu, lielākoties jau visi dizaineri strādā, domājot par pavasars, vasara, rudens, ziemu kolekcijām. Arī es tā sākumā tā kā mēģināju strādāt, bet nonācu pie secinājuma, ka tas man īsti neder, jo uzzīmēt to zīmējumu un kolekciju, tas nav tik vienkārši. Novest viņu arī līdz tādam labam gala rezultātam, un tad pastrādāt ar viņu pusgadu, un tā kā tā viss ņemam viņu ārā un atkal kaut ko pilnīgi jaunu. Tad šobrīd kolekcija iznāk un paliek tā kā piedāvājumā tik ilgi, cik man liekas tā aktuāla. Un tad, kad es saprotu, ka man vairs īsti ka varbūt nepatīk, tas ir izgājis no modes, tad mēs viņu ņemam ārā, bet tādi labi modeļi var saglabāties pat 3 un 4 gadus. Bet tā kā šobrīd nāk ziemas sezona un ir aktuāli droši vien kaut kas nedaudz siltāks par lietas mēteli, es pieļauju, ka Colorful zīmols ir padomājis arī par to. Jā, protams, sākumā mēs patiesībā pašā sākumā tajā tukšajā sezonā, kad pārstāja pirkt lietas mēteļus, sākām šūt vilnu. Bet tā vilna bija, nu, galīgi nebija mans materiāls, mums bija grūti ar viņu strādāt, un tad šobrīd mēs esam atraduši ļoti, ļoti labu risinājumu. Mēs ražojam tā kā ziemas mēteļus, bet ar impregnējumu, kas nozīmē, ka viņi ir arī ūdens atgrūdoši. Tas sajaukt kopā arī visu kopējo zīmola filozofiju, un produkts ir ļoti labi aizgājis. Un ir arī ļoti silts, jā? Ir arī ļoti silts, jā, jo mēs viņu siltinam ar 100% vilnu. Tas nozīmē, ka viņi nav varbūt tādi ļoti pufīgi un lieli, bet tomēr viņi ir ļoti silti. Tas, manuprāt, arī ir ļoti aktuāli, jo ziemas mētelim ir arī jābūt stilīgam, ne tikai tādam lielam maisam. Jā, dizains noteikti ir ļoti atstrādāts, lai viņš būtu tieši tāds, kā man patīk. Būt zīmola vadītājai droši vien prasa ļoti daudz darba spējas un enerģiju. Un tā kā tev ir divi bērni, es pieļauju, ka tev ir ļoti daudz šajā dzīvē, ko darīt. Kas ir tās lietas, kas tev sniedz enerģiju? Kur tu iedvesmojies un kā tu vispār sev atjauno, lai tu spētu strādāt? Mm-hmm. Nu, daudziem ļoti bieži liekas, kad aiz Colorful tur stāv milzīga komanda. Citreiz man piezvan cilvēku un saka, nu, savienojiet man ar mārketinga daļu. Tad aptuveni tā, ok, nomaina mazliet balsu, paceļ atpakaļ telefonu. Un tā, nu jā, protams, sanāk daudz darīt vēl pašai. Zīmels vēl tikai aug. Un tad sevišķi tagad sezonā, kas bija vasarā, nu, bija tāds posms, kad sanāca gulēt pa 4-5 stundām, no rīta atkal celties, ir izbraukums, vai ir fotosesija, vai vienkārši jābūt darbā. Nu, ir tā, ka nu, tas darbs jau ir tā enerģija, tāpēc, ka pirmkārt tev ir jābūt un jādara, jo tu zini, ka nu, nav variantu. Tur nebūs cits, kas izdarīs. Nu, ir kaut kāda palīga, bet vienalga es esmu tāds cilvēks, kad es uzskatu, ka es pati varu labāk. Un man ir tāds darbs, man ir novēcies, ka viņš man dod ļoti lielu prieku, un tad tas prieks ir arī tas, kas palīdz. Jā, patiesībā šī ir atbilde, ko es arī gribēju dzirdēt, jo ikviena cilvēka mērķis ir, lai darbs ir viņa hobijs, un lai viņš nepārtraukt darot savu darbu, atjaunojas, viņa tev patiešām ir paveicies. Jā, pavisam noteikti. Man nav darbs no 8 līdz 5. Es pati to mazliet varu tā kā koriģēt, pielāgot, un viss ir ļoti poši. Kur tad tavi un tava zīmola cienītāji var tevi satikt? Varbūt jūs piedalīties kādās izstādēs, vai kur var nopirkt produkciju? Mm-hmm. No tā vieta, kur mēs pamatā bāzējamies, ir Rīgā, Sporta ielā 2.
kur mums ir arī darba laiks. Šobrīd esam iedevuši arī savu produkciju veikalam M50 Mierielā. Apmeklējam arī dažādas izbraukumus, kas lielākoties ir Rīgas dizaina tirgus un arī Kalnciem kvartālā, kad ir ar modu saistīti kaut kādi pasākumi. Apmeklējam arī izstādes, gan Ķīpsalā, gan arī dažādas citas lietuviešu organizētas. Un tad tāds lielāks varbūt notikums tādā zīmola dzīvē ir tas, ka mēs februārī plānojam apmeklēt New York's Fashion Week-u. Kas mums ir tāds liels prieks un lepnums. Jā, tas patiešām ir tā ir lieta, ar ko var lepoties. Jā. Brilles jau sen vairs nav tikai redzes korekcijas līdzeklis, bet tām ir arī ļoti liela loma mūsu tēla veidošanā. Tāpēc mēs šodien devāmies uz jaunatklāto Filman optiku, kas atrodas Kalnciema ielā 14, lai iepazītos ar jaunajām telpām un uzzinātu, kas tad šo sezonu aktuāls. Rudeni sagaidām stilīgi. Brilles Filman. Filman optika – tā ir vācu kompānija, kur dibināta pirms vairāk nekā 40 gadiem un jau vairāk nekā 10 gadus tā saviem klientiem Latvijā sniedz tādus pašus pakalpojumus un garantijas kā Vācijā. Visos optikas salonos varat izvēlēties brilļu ietvarus un bez maksas veikt redzes testu. Šodien viesojamies jaunatvērtajā Filman optikā Pārdaugavā. Lai klientiem būtu ērtāk, ir saglabāta esošā atrašanās vieta, un atjaunotās Filman optikas telpas atrodas turpat, Kalnciema un Slokas ielas krustojumā. Domājot par saviem klientiem, Filman optikas salons Pārdaugavā ir pieredzējis brīnišķīgas pārmaiņas. Piedāvājuma klāsts kļuvis 3 reizes lielāks. Pārliecinieties par to paši! Filman salonā optikas un optometrijas pakalpojumi pieejami tāpat kā līdz šim, taču skaistākās, labākās un plašākās telpās, kur telpas ērtums veidots speciāli klientam, palielinot tirdzniecības zāli un atpūtas vietas. Brilles mūsdienās ne tikai koriģē redzi, bet ir nozīmīga imidža sastāvdaļa. Filman optika ikvienam Pārdaugavā, Āgenskalnā vai Imantā. Ātri, ērti, sasniedzami. Gaidīts būs ik katrs, kurš grib iedzert no rīta kafijas tasi un kuram var būt noderīgi padomi par brillēm, redzi, kontaktlēcām, jaunākām brilļu un saulesbrilļu tendencēm modes pasaulē. Sievietes dzīves ceļš tas ir krāsains un interesants, bet mums nākas sastapties arī ar dažādiem pārbaudījumiem savos dzīves posmos. Ik viena sieviete no meitenītes kādreiz kļūst par sievieti. Tad mēs esam mātes, kas prasa ļoti lielu atbalstu un dažādus pārbaudījumus. Vēlāk iestājas menopauzes periods, bet pats galvenais ik vienai sievietei, ja tai ir kādas sūdzības, ir jābūt drošai un pārliecinātai par sevi un jāmeklē atbildes uz ikvienu jautājumu un jāatrisina problēmas, lai mēs visi spētu būt laimīgas. Tā veselība ir kaut kāds vecums, kad mums šķiet, ka veselība ir pats pa sev saprotams. Lielākoties mēs izvēlamies dzīvot tā, kā mēs vēlamies, un mēs tērējam tos līdzekļus, un īstenībā mums šķiet, ka mēs vēl ņemam mazliet kredītā uz priekšu, jo, ja mēs runājam par veselību, tad veselība mums ir iedota šūpulī, veselība ir arī tajā komplektā, ko mums tētis un mamma iedod, un ko mums iedod ģimenes tradīcijas. Estrogēns ir hormons, kas ir galvenais spēlētājs sievietes ķermenī, un tas patiešām ir pats galvenais, kas mūs atšķir no vīriešiem. Un estrogēna ziedēšana sākās tad, kad meitenei sākās ulnīcu darbība, nodrošinot reproduktīvo funkciju, nodrošinot spēju radīt bērnus, radot regulāru menstruālo ciklu. Tajā pašā laikā
radot mūsu arī ārējās pazīmes, kaulu, atšķirīgo struktūru no vīriešiem, muskuļu atšķirīgo uzbūvi. Un tas ir mūsu estrogēns. Bet tā nav tikai dzimuma sfēra. Estrogēns darbojās itin visās ķermeņu vietās, tai skaitā smadzenēs, ādā, kaulaudos. Estrogēns arī aizsargā asinsvadus. Saprotams, ar laiku, kad olnīcu darbība pavainās, estrogēns paliek arvien mazāk un mazāk. Un mums sāk dominēt mazliet citi hormoni, tur pievienojas vīrišķie hormoni. Un rodās tās izmaiņas ķermenī, kas ir saistīts ar šo menopauzes pārēju un estrogēna līmeņa samazināšanos. Estrogēns arī ir ļoti būtisks mūsu iekšējās vides saglabāšanā, un kā jau es minēju, viens ir tas, ka saglabā asinsvadu veselību, sirds veselību, piedalās arī temperatūras regulācijā. Un tādēļ samazinoties estrogēna līmenim, viena no pirmajām pazīmēm ir karstumviņi. Un kā rodās karstumviņi, man liekas, ir tas jautājums, kāpēc rodās karstumvilnis, tas ir saistībā ar vecumu, ar personas kodu, tas ir un atbilde ir viena, tas ir saistībā ar estrogēnu līmeņa samazināšanos, jo mūsu galvā ir tāda iekšējā temperatūras regulācijas zona, kuru tur ļoti adekvātā platumā mūsu hormonus, estrogēnis. Un tad, kad estrogēna līmeņa sāk samazināties, šī neitrālā temperatūras zona arī sašaurinās un līdz ar to mainoties ārējās vidas temperatūrai, mainoties dažādiem emocionāliem uzbudinājumu faktoriem, fiziskai aktivitātei. Kaut vai tā ir karsta kafija, jeb karsta zupa, un jeb tas ir kaut kādā brīdī pilnīgi neplānots karstumvilnis, kas rodās kontaktējoties ar klientiem, jeb nostājoties auditorijas priekšā. Šī temperatūras svārstība ir pirmais. Viņa paceļās zem virs tās neitrālās zonas, kur ir palikusi daudz šaurāk, jo estrogēni, kurus ražo olnīcas, vairs praktiski nav, jeb ļoti, ļoti zemā līmenī. Un tad notiek šī temperatūra straujā paaugstināšanās, kaut gan tas ir grāts, bet ķermenī tas ir ļoti, ļoti sajūtams. Un pēc tam notiek svīšana, jo ķermenim jādzesējā. Dzīves laikā sievietes piedzīvo visdažādākos periodus savā dzīvē, un mēs vēlētos vērst uzmanību uz to, kad katrai sievietei ir jāiemācās sevi pieņemt katrā no šiem periodiem, un ja ir gadījusies kāda problēma, tad nekautrēties par to runāt. Es jūs vēlos iepazīstināt ar Agetis Supplements jaunāko produktu, kas ir inovācija Latvijas tirgū. Produkts ir radīts sievietēm, jebkurā vecumā, īpašās rūpēs par tām. Pirmais no produktiem, ar kuriem es jūs iepazīstināšu, ir Libifem. Šis produkts ir paredzēts sievietēm reproduktīvā vecumā. Šim produktam ir pilnībā dabiskas sastāvdaļas, un tas satura asafetīdu, kas ir augs tuvajos austrumos, kas jau ļoti ilgus gadus ir pētīts un ir ļoti labus rezultāts parādījis tieši uz sievietes reproduktīvās sistēmas uzlabošanu. Produkts satura arī kapera ekstraktu. Otrs produkts, ar kuru es jūs vēlos iepazīstināt, ir Libifem Meno 50+, kas ir paredzēts sievietēm menopauzes vecumā. Kā jau minēju, produktiem ir pilnībā dabiskas sastāvdaļas, un šis produkts ļaus sievietei gan pirms menopauzes iestāšanās, gan menopauzes laikā justies labi, piepildītai ar enerģiju un novērsīs nepatīkamos menopauzes simptomus. Produkts Libifem Meno 50+, ir paredzēts sievietēm menopauzes vecumā, lai novērstu nepatīkamo gļotādu sausumu un ar menopauzes saistītos simptomus, jo šeit klāt pievienotie linsēku lignāni spēj pievienoties estrogēnu receptoriem, tādā veidā neļaujot samazināties estrogēnu līmenim, un sievietes šajā periodā jūtās krietni labāk. Abi šie Libifem produkti ir jālieto pa vienai tabletei no rītiem. Ieteicamais kurs ir no viena mēneša līdz trijiem, bet vajadzības gadījumā arī šo kursu var turpināt ilgāk. Produktus var iegādāties Latvijas aptieku tīklos. Mīļās sievietes, raidījums izstāsti Latvijai sadarbībā ar Agetis Supplements Latvija vēlas dāvāt jums iespēju laimēt šos Libifem produktus gan sievietei reproduktīvā vecumā, gan arī menopauzes vecumā. Sekojiet mums līdzi Facebookā un piedalieties!
Esiet sveicināti raidījuma izstāstu Latvijai skatītāji. Jau gadu mēs esam kopā ar jums, un mūsu raidījums jūs variet skatīties Rīga TV 24, RedTV, ITV, kā arī jaunajā sezonā LTV 7. Mūsu aktivitātēm jūs varat sekot līdzi sociālajos tīklos Facebook un Instagram. Mēs veidojam šo raidījumu jums uzņēmēji, kā platformu, kur visai Latvijai izstāstīt stāstu par savu uzņēmumu, zīmolu un produktu. Mūsu radošā un profesionālā komanda palīdzēs jums izveidot interesantu un aizraujošu video sižetu, un kopā ar mums raidījumu vadītājiem Aneti Zālīti un Lauri Valteri izdzīvosim stāstu par jūsu uzņēmumu. Raidījums izstāsts Latvijai jau gadu kopā ar jums. Izstāsti savu stāstu Latvijai! Tumšē rudens vakari ir perfekts laiks kultūras pasākumu apmeklējumam. Tādēļ, mīļie skatītāji, raidījums izstāsti Latvijai jums piedāvā jaunu sadaļu – kultūras afišu, kurā jums būs iespējams uzzināt par jaunākajiem pasākumiem, kādi notiek mums visapkārt. Pirmoreiz Latvijā ar grupas Modern Talking un Blues System labākajiem hītiem leģendārais Dieters Bolens. 29. novembrī Arēnā Rīga īpašs koncerta viesis erotisko karaliene Liana Ross. Vienmēr gaidīti 80. 90. Gadu mūzikas elki uz vienas skatuves. 29. novembris Arēna Rīga – biļetes biļešu servisu kasēs. Leģendārais hip-hopā šovs Man in Black 25. oktobrī Arēna Rīga. Pasaules slavenās 90. Gadu zvaigznes uz vienas skatuves. Coolio! BG is the Prince of Rap. Nana. In Trance. C-Block. Apģērba stils, melns, biļetes, biļešu servisa kasēs. Группа «Машина времени». Юбилейный тур «50 лет. Начало». Не стоит прогибаться под изменчивый мир. 24 октября. Арена Рига. Билеты в кассах «Билеша сервис». Tiekamies jau pēc nedēļas, kad mēs atkal jums stāstīsim par visu jauno un interesanto, kas mums ir apkārt. Sekojiet mums līdzi Facebook lapā un piedalieties mūsu rīkotajos konkursos un iegūstiet brīnišķīgas balvas. Izstāst savu stāstu Latvijai!